Aplausi mūsu lielajiem koplētājiem. Augusta Dambrovska mūzikas skolas un kultūras Ziemeļpils Ziemeļplāzma koplētāju ansamblis apvienotās. Kultvējiņa vadītāja Gita Andersone vēlreiz aplausi, jo izrādās tad diezgan sarežģīti, ka grūti teikt. Kā jūs vispār mājās tiekat? Nav grūti? Var, jā. Katrai meitenei tad redz labs kūriņš, noteikti mašīna, kas brauc pakaļ, atvedu, aizvedu, ļoti labi. Paldies jums liels par jūsu sniegumu un atgādinu, ka mums pirmie latviskās pirts svētki rit pilnā sparā, bija aizgājis uz pirts zonu. Daži pirtnieki jau nedaudz tā kā saguruši, gaida kādu jaunu sev klientu, kuru varētu kārtīgi uzpišināt un pie reizes arī pats aktīvāk iedzīvoties. Tāpat turpinās arī lekcijas mūsu dažādajās vietās un arī bērnu zonā ļoti aktīvi notiek darbība ezera malā, bet nu, mums jau atkal skatuve nedaudz pārveidojas un pavisam brīz, es palīdzēšu arī, ka tur te vienu noņemšu nost uz to saunu, pavisam brīz, mums šeit uz skatuves būs jau šodien trešā suminārša. Nu, patiesību sakot, mēs to daļu ar to arī sāksim. Maya, live for life.
Tā bija deju studija Ritms. Un nu mūsu šodien jau trešā pirtnieku, labāko pirtnieku, mūsu galveno vaininieku, kāpēc mēs šeit esam Latviskās pirts svētkos Brīvdabas muzejā, Kurzemes sētā, suminācija. Kas tie tādi labi ļaudis šai sētā ir sabraukuši? Tie tak mūsu pirtnieki.